Re, viss ēters ir te! Labrīt, līdzīgi kā naktī, tā arī šodien visā valstī ir gaidāms lietus, bet vakarpusē gaisa temperatūrai pazeminoties valsts austrumos sagaidīsim arī slapju sniegu un dažviet arī sniegu. Debesis šodien būs lielākoties apmākušās un arī rīts ir mākoņains un visā valstī līst. Šobrīd spēcīgākie nokrišņi ir valsts rietumos un gaisa temperatūra ir paaugstinājusies līdz plus 3 plus 7 grādiem. Siltāks ir valsts rietumu, kā arī valsts centrālajā daļā nedaudz vēsāks valsts austrumos. Pūš brāzmains dienvidu vējš un piekrastē vēja brāzmas sasniedz 20 metrus sekundē. Arī dienā vējš saglabāsies brāzmains un piekrastē gaidāmas spēcīgākās vēja brāzmas. Tomēr diena būs silta un nokrišņiem bagāta. Gaisa temperatūra dienas laikā saglabāsies ap plus 3 plus 6 grādiem un joprojām siltāks būs valsts rietumu un valsts centrālajā daļā. Arī Rīgā ir jārēķinās ar ilgstošu lietu, brīžiem gan lietu smitēsies, bet pavisam īslaicīgi. Tāpat pūtīs arī brāzmains vējš un galvaspilsētā vēja brāzmas pastiprināsies līdz pat 17 metriem sekundē. Gaisa temperatūra dienā būs ap plus 6, plus 4 grādiem uz vakarpusi jau tā nedaudz pazemināsies un termometra stabiņš noslīdēs līdz pat plus 2 grādu atzīmei. Un līdz ar to vakarpusē arī iespējams, ka sagaidīsim slapju sniegu. Arī rītdien laiks būs lielākoties mākoņains un lietus gaidāms visā valstī. Gaisa temperatūra naktī būs no 0 līdz plus 3 grādiem, bet dienā 2 plus 5 grādi. Vējš pastiprināsies brāzmās līdz pat 21 metram sekundē un stiprāks tas būs piekrastē. Savukārt sestdien arī laiks būs mākoņains visā valstī gaidāms gan lietus, gan arī slaps sniegs un pūšot brāzmainam vējam vietām varam sagaidīt arī puteni. Gaisa temperatūra naktī 0 plus 2 grādi, bet dienā plus 1 plus 4. Grādi. Un vēl pavisam īsi par laikapstākļiem, kādi tad ir Eiropas lielākajās pilsētās. Atēnās gaisa temperatūra sasniedz plus 12 grādus, tur brīžiem arī līst savukārt Romā bez nokrišņiem un gaisa temperatūrā plus 15 grādiem. Siltāks Lisabonā un Madridē turā plus 17 grādiem un lielākoties saulains laiks brīžiem gan debes aizklāj kāds mākonis, bet Londonā, Briselē un Parīzē gaisa temperatūra plus 10 plus 12 grādiem. Savukārt nedaudz vēsāks ir valsts Eiropas ziemeļos un tur arī vairāk nokrišņu, jo laikapstākļus nosaka ciklonu.